Labrīt. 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 Sakiet, no kura perioda zem valsts kontrolas lupas, formulēsim tā, nonāca šis jautājums sabiedrisko pakalpojumu organizēšana reģionālajos maršrutos? Cik tad lielu periodu jūs skatījāties un kuras atbildības vērtējāt? Jā, mēs skatījāmies periodu no 2022. Gada līdz 2023. Gadam. Un vērtējām satiksmes ministrijas, autotransporta direkcijas un sabiedriskā transporta padomes atbildību šo pakalpojumu organizēšanā. Jā, nu mēs arī pret zinām, ka valsts kontrole tieši pievēršas budžeta tēriņu lietderībai. Kur kādas problēmas šobrīd iezīmējas? Nu, daudz ir runāts par to, vai maršrutu tīkls nav pārāk liels un izplūdis. Ko jūs secinājāt? Jā, lai skatītājiem gūtu tādu labāku priekšstatu noraksturošu to apjomu par to budžetu un to pakalpojumu, kopumā ikdienā Latvijā kursē 1060 aptuveni autobusi reģionālos maršrutos. Maršruta tīkla kopējais garums ir 55 000 km. Tajā maršruta tīklā ir 1032 reisi, un tie kopējie reisi, kas tiek gadā izpildīti, ir apmēram 1 500 000 reisu. Un runājot par budžetu, protams, tas pakalpojums arī kaut ko maksā. Viņš maksā iedzīvotājiem. Iedzīvotāji maksā tikai daļu no šī pakalpojuma. Savukārt lielāko daļu maksā valsts no šīs dotācijas. Un šī dotācija Kurzemes reģionā ir 2,3 eiro uz vienu pasažieri. Savukārt Latgales plānošanas reģionā šī dotācija sasniedz pa 4 eiro. Līdz ar to, protams, valsts kontrolas redzes lokā bija izvērtēt, kā šis pakalpojums tiek organizēts, kā viņš tiek finansēts un vai tiek sasniegt tie mērķi, kas bija plānoti. Runājot par tiem mērķiem, tad, protams, šeit ir neliela Covid ietekme, bet pasažieru pārvadājumos ar autobusiem šis mērķis nav sasniegts. Proti, šis rādītājs, cik pasažieriem būtu jāpārsēžās no privātā transporta uz sabiedrisko, nav sasniegts. Kādēļ tas tā ir? Tam ir savukārt vairāki iemesli. Pirmkārt, mēs vērtējām, kā tiek veidots šis maršruta tīkls, un mēs secinājām, jā, tiešām šis maršruta tīkls, tā izveidošana, pieturvietas, galapunkti, savienojuma vietas, nav tādos datos balstīts. Lai arī tie principi ir ievērot, tomēr nav datos balstīts un trūk šāda pamatojuma, kāpēc tieši šie 1032 maršruti un kādēļ tieši šādā izpildījumā. Runājot jau par to nākamo jautājumu, cik bieži brauksim šajā maršruta tīklā, šeit valsts ir noteikusi likumā garantēto pakalpojumu apjomu pie noteiktas rentabilitātes. Savukārt šis garantētais pakalpojumu apjoms tā arī nekad nav ticis izveidots atbilstoši normatīvā akta prasībām, un arī šī finansēšana nekad nav bijusi tādā pilnā apmērā. Faktiski mēs finansējam pusi ar budžetu, un pārējos līdzekļus mēs saņemam vai pieprasām no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, kas ir ļoti slikta prakse, jo ko tas nozīmē iedzīvotājiem? Faktiski iedzīvotāji nevar paļauties, ka šis pakalpojums tādā apjomā tiks apstiprināts, jo iespējams no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem būs tiešām jāfinansē kādas neparedzētas vajadzības. Un tieši tā un iznāk kaut kā absurdi, ka it kā pilnīgi paredzami un plānojami reģionālo pasažieru pārvadājumi iekļūst neplānoto izdevumu kategorijā, kas, nu, pats par sevi nav īsti loģiski, bet sakiet, iznāk tā, ka vietām šis pakalpojums tiek nodrošināts pārāk daudz, ir pārsubsidēts un vietām pārāk maz. Tas ir problēma diviem galiem. Saskaņā ar šo normatīvo regulējumu, ko likumdevējs ir apstiprinājis, ko politikas veidotājs attiecīgi ir virzījis, apmēram 39% gadījumu šis reisu skaits ir lielāks, ja? Nekā valstī būtu jāfinansē. Savukārt 25% gadījumu šis reisu skaits ir mazāks. Piemēram, ja reisu skaitam ir jābūt vismaz 2 reisi dienā vienā maršrutā, tad mums ir daudz maršruti, kur iet reisi tikai vienu reizi nedēļā. Piemēram, trešdienās, piemēram, piekdienās un tikai viens reisi. Kādi ir tie risinājumi? Droši vien tie arī ir pa blokiem sadalīti, bet nu, tām problēmām, kuras mēs redzam, ar kurām pasažieri saskaras, vai jūs saskatījāt nu, tādus varbūt pat netik sarežģītus risinājumus, kas varētu vismaz daļēji to atrisināt? Jā, nu, pirmais jautājums un pirmais atbildīgais par šo ir autotransporta direkcija, kurai būtu jāpārskata šis maršruts tiešām aktualizējot šīs vajadzības, jo normatīvais akts pasaka, ka šīs aktualizētās vajadzības jāapzina reizi gadā, savukārt tas netiek darīts, jo ir vairāki būtiski apstākļi. Ir administratīvā reforma beigusies kopš 20. Gada, ir skolu tīklu reforma, un tas, ko mēs neredzējām, ka šie apstākļi tiešām tiek ņemti vērā. Otrs jautājums ir šī pakalpojuma kvalitāte, kas ir būtiski. Latvijā faktiski ar šiem
pēdējiem iepirkumiem mēs saņemam ļoti kvalitatīvu pakalpojumu. Mūsu autobusu parks līgumu darbības laikā būs viens no jaunākiem Eiropā. Savukārt vairākas citas kvalitātes kontroles prasības netiek kontrolētas. Un, piemēram, arī ar atceltajiem reisiem, par ko pasažieriem ir lielākais sašutums, vērtējot šos līgumus, mēs redzējām, ka šī soda mehānismi ir ļoti mazi. Nu, piemēram, līdz 15 neizpildītiem reisiem sots ir tikai 70 eiro. Un pieauga arī nu, līdz 140 līdz 200 eiro, jā, nu, kas faktiski nemotivē šo pakalpojumu sniedzēju nodrošināt šo pakalpojumu pienācīgā kvalitātē. Tā tehnoloģiskā kvalitāte ir virs varbūt vidējā, bet organizatoriskā kvalitāte pieklibo. Jā, tā varētu teikt, jo šīs kontrolas tiek īstenotas tad, kad tiek slēgts līgums ar šo pārvadātāju. Proti, kāds ir šis autobusa parks, tas tiek pārbaudīts. Savukārt šajā darbu izpildes procesā vai šie autobusi tiek mainīti un ar kādā kvalitātē tiek sniegts šīs pārbaudītājas. Ļoti maz. Bieži vien, kā tāds sāpīgais jautājums, tiek pieminēts tas, ka, nu, iespējams, kaut kādos tālākos lauku reģionos cilvēkiem, nu, tur vajag nokļūt to vienu reizi nedēļā pie ārsta, varbūt tie ir divi cilvēki, bet viņiem tas ir ļoti svarīgi. Kā valsts kontrolas skatās uz šādiem teorētiski ļoti nerentabliem varbūt maršrutiem, un tajā pašā laikā, kurš būs tas, kurš varēs izsvērt, saglabāt viņus vai nesaglabāt? Jā, arī šo aspektu mēs vērtējām, tas, protams, ir ļoti svarīgi, jo jāņem vērā, ka daudziem iedzīvotājiem, jauniešiem, maznodrošinātājiem, pensionāriem, senioriem ir ļoti mazas mobilitātes iespējas ar privāto transportu. Un šeit mēs redzam vairākus risinājumus, tas ir transports pēc pieprasījuma, kas normatīvos aktos ir paredzēts, bet nav vēl īstenots. Tie ir droši vien, ka vairāki arī citi risinājumi, bet tas, uz ko mēs aicinām atbildīgās institūcijas, skaidri un gaiši sarēķināt šo pakalpojumu apjomu noteikt kritērijus, lai iedzīvotāji var rēķināties un plānot arī savas vajadzības, savu privāto dzīvi, darba vietu, izglītības iespējas un izvēlēties arī dzīves vietu tur, kur šī transporta pieejamība ir ilgtermiņā paredzama. Tas, ka jūs uzsverat, ka ir vajadzīgs sarēķināt un noteikt kritērijus, bet šķiet, ka tas jau ir pamats dažu institūciju vispār pastāvēšanu. Piemēram, autotransporta direkcija, taču pat speciāla sabiedriskā transporta audita nodaļa. Cik es paskatījos, kur ir uzdevums tieši dotāciju sadali pārskatīt, nozars datus apkopot un analizēt, tad tur kaut kas principiāli nestrādā esošajā. Jāsaka, jā, ka šī sistēma ir gana sarežģīta. Mēs ieteicām šo sistēmu vienkāršot, jo te ir gan autotransporta direkcijas kompetence, gan sabiedriskā transporta padomes kompetence, un to viedokļi šad tad nesaskan, un tur nav faktiski tāda lēmuma pieņemšanas mehānismu, ja šis domas dalās, proti pieci pārstāvi no plānošanas reģioniem, pieci no ministrijas vai no direkcijas, un bieži vien tas konsensus tur netiek panākts, un šī problēma vienkārši netiek risināta. Bet jūs iesakāt kaut kādu konkrētu modeli, vai sakat, vienkāršojiet un domājiet paši, kāds ir tas valsts kontrolas ieteikuma, teiksim, precizitātes, smalkums? Jā, nu, valsts kontrole ir sniegusi vairākus ieteikumus, tai skaitā par kvalitāti, par maršruta tīkla pārvērtēšanu, savukārt satiks ministrijas kā politikas veidotāja kompetencē jau būtu paanalizēt un paskatīties tos modeļus, kas ilgtermiņā ļauj salāgot gan to pārvadājumu loģiku, gan tās budžeta iespējas un darīt to gan efektīvi. Tur risinājumi ir vairāki, gan institucionāli, gan struktūrāli. Mēs zinām, nu, tādā valstiskā līmenī arī nu, nereti tiek uzsvērts, ka cilvēkiem vairāk vajadzētu lietot tieši sabiedrisko transportu, atteikties no privātā transporta. Vai jūs redzat, kas ir tās problēmas nu, šajā esošajā sistēmā, nu, kas tieši acīm redzot kavē cilvēkus pārsēsties uz sabiedrisko transportu, jo tas privātā transporta īpatsvars joprojām ir ļoti, ļoti augsts? Ja pie esošās situācijas, ka normatīvi akti pasaka, ka maršrutiem ir jābūt, bet viņu nav, maršruti, kuriem nav jābūt, viņi ir, tas rada noteiktu nenoteiktību. Tāpat arī ar šo budžeta finansējumu, ja budžets tiek piešķirts tikai pusei no nepieciešamiem maršrutiem, ja, tad es skatā, nu, ņemot vērā, ka tie maršruti nav pārvērtēti, tad kāda iedzīvotājiem var būt paļāvība, ka viņi var rēķināties šo sabiedrisko transportu un veidot to savu paradumu, izveidot šo savu ieradumu lietot tieši sabiedrisko transportu, nevis privāto auto. Bet tas izklausās pēc tādas vistas olas problēmas. Tagad, nu, iedzīvotāji nevar paļauties, savukārt nu, tie tīkla plānotāji nevar iespējams saplānot, jo nav viņam precīzu datu par to, ko iedzīvotājiem, cik lielā mērā un kur vajadzēs. Tas, ko mēs ieteicām un apņēmusies autotransporta direkcija, ir izvērtēt šo katru no tiem 1032 maršrutiem tiešām pēc šiem kritērijiem, kas ir noteikti un atrast tos pareizos kritērijus, lai radītu
atņemtu iedzīvotājos sabiedrībā to lēmumu caurskatāmību un to noteiktību, kur, kad, pie kādiem apstākļiem ar šo pakalpojumu var rēķināties. No tās pieredzes, kā jūs teiktu, cik ilgā laikā to visu varētu sakārtot, ieviest tos priekšlikumus un jūsu rosinājumus? Cik ilgs laiks vispār dodas direkcijai? Direkcijai ir dots laiks viena gada laikā mums ziņot par progresu. Direkcija ir apņēmusies tieši šos maršrutus pārskatīt īsākā termiņā kā gada laikā un tad nākt ar attiecīgiem priekšlikumiem, ka tā bilde jau būs gana skaidra, jo mēs to bildi pavērtējām izlases veidā, redzējām tos trūkums. Savukārt direkcijai tas darbs ir jāturpina un jāizskata, teiksim, tā tie maršruti visi un tiešām detalizācijas pakāpē skolēni, vietas apdzīvotas, iedzīvotāju skaits, darba vietas un visādas veselības aprūpes iestādes un tamlīdzīgi un jādabūn tiešām tie dati un jāapkopo tie dati par to plūsmu un par to pasažieru apjomu.